Lai arī dabā jau valda īsteni pavasarīgs laiks, Madonā joprojām aktīvi slēpo un no pat aizvadītajās brīvdienās līdz ar Madonas novada atklāto čempionātu distanču slēpošanā noritējušas arī pirmās skīkrosa sacensības, kas piesaistīja neviltotu skatītāju interesi un krietnu pulku dalībnieku. Kā trase, kā veicās, kā gāja? Nu, gāja labi, kā jau varēja redzēt. Jā, un jauka tas. Grūti, kas ir grūtākais tajā visā? Es domāju, ka pati trase, jo tā ir tāda aplūdus un tad ir grūtāk braukt. Par šķēršļiem gan jau kā kāpnītas, tas ir tādas šaubīgas. Bieži sanāk šāda veida sacensībās kaut kur piedalīties, vai tā ir novitāte? Nu, Igaunijā ir katru gadu šādas sacensības, un tad mēs braucam stāvam. Un arī jauk redzēt, ka Latvijā šādas tiek ieviestas. Šīs sacensības bija ļoti interesantas, bet viņas ir tā kā arī ļoti psiholoģiski jāizprot, jo te nav tikai ātrums, un dažreiz tiem, kam ir stresi, arī nevar izbraukt viņas. Un jā, bija ļoti interesantas. Es ceru, ka šīs sacensības tiks iekļautas arī kaut kur vēl. Viņas notiks biežāk. Novēlu visiem piedalīties šādās sacensībās, jo tas ir daudz interesantāk kā vienkārši braukt pa distanci. Kā atzīst Lauris, kurš savā vecumgrupā pārliecinoši guva uzvaru, trase kopumā neesot ļoti sarežģīta. Taču ik viens no šķēršļiem var būt izšķirošais, jo kļūdas gadījumā nākas atgriezties uz sākumu. Līdzsekus tam jāprot izmantot arī katram sava stiprākā puse. Nu, šķēršļi visi bija katrs tāds pagrūts, konusa šķēršļi bija ļoti grūti, un arī tā pēdējā stumšanas taisne bija diezgan pagrūta, jo viņa jau paierusi bija. Man ļāva izrauties pirmā stumšanas taisne, kuru es diezgan labi veicu, līdz ar to arī biju priekšā. Kopumā sacensībās piedalījās vairāk kā 250 dalībnieku pārstāvot teju visu Latviju. Dalībnieki ir ieradušies no diezgan plašas Latvijas teritorijas, nav tālāko kurzemnieku, bet ļoti plaši ir pārstāvēt arī Rīgas, sportskola Arkādija, tāpat ir Daugavpiliešie klāt. Un, protams, visi Madonas apkārtējā Vidzemes rajoni un novadi ir arī pazīstami slēpotāji, kā Raimo Vīgans, kas viens no labākajiem Latvijas slēpotājiem. Tāpat jaunie biatlonisti Edgars Misa un Ieva Pūce šeit startē. Nu, vēl daudzi citi jaunie talanti ir pat. Izbaudīt Latvijā vēl ne tik populārās skīkrosa sacensības ieradusies arī grupa Jaunsargu no Lejasciema, kas Madonas sporta un atpūtas bāzi jau saucot par savējo. Mēs esam no Gulbenes novada Lejasciema, mēs esam Jaunsargi, mēs esam slēpotāji, un mēs visu savu brīvo laiku pavadam trenējoties distanču slēpošanā. Mēs šeit braucam pa trešdienām, jo tad notiek Madonas atklātais čempionāts trešdienas vakaros, un arī Latvijas čempionāts notika šeit jau divas divi posmi. Mēs īstenībā dievīga vieta, tajās mājiņās dzīvojot, vakarā skatoties, kā retraks gatavo distances, visi bērni ir iemīļojuši, es domāju, jebkurš, jo tas mazais puisīts vienmēr saka, oj, man patīk, kad mēs atkal brauksim, visiem ļoti patīk. Un tas šeit ir manāms bez vārdiem, jo kā liecina sajustais smeceris silā gandrīz vai spītējot pavasarim, joprojām te valda ziemas sporta aktivitāšu gars. Jā, no astronomiskais pavasaris esot sācies, bet ziema turpinās Madonā un šodien tāda notiek Madonas čempionāts, bet jau pēc nedēļas notiks gan Latvijas, gan Lietuvas čempionāti biatlonā. Tā kā noslēdzošie sezonas pasākumi? Jā, nu, sezona tuvojas noslēgumam, bet domāju, ka līdz aprīļa vidum noteikti šeit vēl varēs slēpot, tāpēc aicinu visus vēl izbaudīt ziemu. Jāpiebilst, ka ar aizvadīto sacensību rezultātiem 2,5, 5 un 10 km distancē slēpošanā un Madonas puses novitātei skīkrosā plašāk var iepazīties Smeceres sila mājaslapā.